100 eiro sveiciens visiem! Šodien pastāstīšu par 100 eiro banknošu orģināliem un viltojumiem. Pirmā lieta – papīra kvalitāte. Ņemot rokā, orģināls patīkami čaukst, feikam skaņa ir citādāka, kā arī papīrs ir plānāks orģinālam, feikam biezāks, papīrs neburzās, papīrs burzās. Nākamā lieta – baltā zona krāsē, ja? Uz banknotes, viņi ir nedaudz zaļāki orģinālam. Feikam viņi ir dzeltenīga, jau šitās baltās fonu to var ļoti labi redzēt. Nākamā lieta – hologramma. Hologramma mums met, redzam, apļuveidu varavīksnes starus, ja tādus apļuveidā viņi iet. Skaisti. Kā arī divi simboli – ērka un simtnieks. Ja, redzam. Feikam kaut kāds krāsojums ir, bet apļu veidā nekas neiet. Simtnieks ir, ar kas nav. Tālāk. Sērijas numurs. Sērijas numurs. Novelkot ar pirkstu, jūtam reliefu. Feikam šī reliefa nav. Simtnieks. Simtnieks nedaudz spīd. Šis vīlotais simtnieks, viņš nedaudz spīd gaismā. Feikam simtnieks nespīd. Viņš ir vienkārši uzspiests virsū krāsa un viss viņai nav spīduma. Tālāk liekam apakšā zem UV lampas ultravioletās. Simtnieks nemaina krāsu, simtnieks maina krāsu, mikroelementi ir orģinālam, feikam nav. Liekam apakšā feikam vienīgais, kas ir, viņam ir zvaigznes, ja? Orģinālam ir gan zvaigznes, gan mikroelementi spīd, ja? Nākamais simbols – prezidenta paraksts. Šis te. Liekam apakšā. Viņš pazūd. Vai arī nedaudz zilgans redzams ir, ja? Orģinālam prezidenta paraksts. Skatāmies. Viņš paliek zaļš, ja? Iekrāsojās. Tā. Principā tas arī viss. Visiem veiksmi.